Pirms starta vēl jāpārbauda, vai motocikls ir ejošā kārtībā. Ar braucamajiem, kuriem ir 40 un pat 60 gadi, jāpietas saudzīgi, jo nekad nevar zināt, vai neradīsies kāda tehniska ķībele. Labi, ja tur vasarā pāris reizes izbrauc, viņš visu ziemu nostāv, un pavasarī parasti ir problēmas, jā, nu tur kāds kontakts jāpatir, vēl tur kaut kas, un atkal jāregulē, kaut kas pārkarst. Salidojuma dalībnieki gan ar saviem spēkartiem, gan vizuālo izskatu radīs sajūtu, it kā laiks būtu atgriezies par vismaz 50 gadiem atpakaļ. Motocikls ir kā neatņemama vēstures sastāvdaļa tās tehniskajā jaunradē un tehniskajā izpildījumā sava laika vēstures liecinieks. Tas ir motocikls, un visiem, kam ir mīlestība pret močiem, ir mīlestība pret vēsturi. Kādas ir tās sajūtas braucot ar šādu veidu moci? Sajūtas? Skaņa. Skaņa tā ir. Tur ir zvērs apakšā. Kad Balvielās bija izbraukts godaplis, retro motociklu salidojuma dalībnieki devās saudabīgā rallijā pa bijušo dzelzceļa posmu no Balviem līdz pat Viļakai. Katrā stacijā motociklus sagaidīja un uzmundrināja vietējie iedzīvotāji. Lai 50 km garais brauciens būtu interesantāks, vadoties vien pēc kartes 7 kontrolpunktos, dalībniekiem bija jāatrod paslēpts naudas pods un no tā jāizņem attiecīgā padomju laika monēta. Dalībniekus aktīvi atbalstīja līdzjutēji, kuri brauca no vienas stacijas uz otru. Citi atzina, ka nākamajā gadā arī viņi no šķūnīšiem vilks ārā savu tēvu spēkratus un papildinās dalībnieku rindas. Braucot ar mašīnu, tu jau neizbaudi to ātrumu, sēdi un neko nejūt. Ar moci gan viss ir realistiskāk. Bet ir taču bīstamāk. Tas jau nekas. Trakajiem pieder pasauli. Pēc 2 stundām nobraucot 50 km finiša taisnē iestūrēja pirmie rallija dalībnieki. Kopumā trase izdevās veiksmīgi, lai gan ar tehniskām problēmām, tomēr visi spēkrati finišēja godam. Kā kopumā gāja? Labi, tikai pašās beigās asfalta nobeidzās. Bet minūtu neaizgāja tālāk. 3 reizes nobuksēju, 1 reizi iebraucu gravī. Atradu daudz visādu mantu, vienas jau nospēru, tikko, kam bija lukturītis pazudis, tas laikam man arī pazuda. Tā apmēram. Kopumā veiksmīgi esat apmierināts? Kopumā brauciens patīkams, pozitīvs. Patīk ir kaut ko tādu izbraukt. Nav nekāds baigs, bet savs stiliņš ir. Tā skaņa, kas nāk ārā, tas, ko vajag. Ir nepieciešams šādas te sacensības? Jā, riktīgi. Citu domāšanas dzīvi pavarās tur pa mežu minot. Skaitot punktus, kurš no dalībniekiem ātrāk finišējis un kontrolpunktos atradis pareizās monētas, par 5. retro motociklu rallija uzvarētāju kļuva salidojuma dalībnieks no Rīgas Romāns Salmiņš, 2. vietā paliekot vietējam motociklu fanam no Tilžas Vilnim Vaskim. Salidojuma organizatori atzīst, ja vien būs interese, arī nākamajā gadā retro motociklu skaņas vasaras sākumā varēs dzirdēt Ziemeļlatgales pusē.